ka jūs iepazināties slepus, neviens nezin un arī nezinās, kā tas notika. Bet precējāties arī slepus. Es saprotu, ka jūs uzaicinājat pāris ļaudis līdz vai arī kādu bišķiņu vairāk, un tie cilvēki pat nezināja, uz kurien viņi izdodas. Tā bija. jā. Ko jūs rakstījāt ielūgumā? Ka mēs braucam uz Briežu parku ekskursijā. Un atnāca cilvēki tā kā Briežu apskates drēbēs. Briežu apskates drēbēs un tad viņi tika sasēdināti tādā mikroautobusā, tad viņi brauc, tad viņus nostapēja viens ģitārists, ja. Un teica, ka viņš arī uz to pusi brauc, bet viņš ir aizmirsis notis zaksā. Un tā. Un ka viņam jāiebrauc pakaļ. Un tad viss brauc sakt. Un tad viss iekā piekšā, un tad tur mēs pēkšņi pa durvīm, un tur bija Opel dziedotājs. Mirvalds Jenčs. Jā, viņš tur strādā. Jā, un viņš pēkšņi sāk dziedāt. Jā. Netīšām. Nu, kaut kā tā, un tad mēs tā kā tuvojamies ar visu to baru pie altā. Ne, bet īstenībā, ja tā principā tā nopietni, tad iedomājies, ja tu otro reizi precies, nu, tad ko tad tu atkal to visu, tur to viesi, tad tur visi ģēpsies, un tas viss tas tā. Un tāpēc mums ar Daini bija tāda baigi foršais tas rīts. Daini man noatīja džemperi savām rokām, tāda liela balta, tāda liela apkakla. Brieža apskats. Brieža apskats, un viņai arī bija balts, un tāda liela balta klēta, un tā mēs aizbraucām. Un varbūt tagad es no šodienas mūsu bērni tikai pārmetu, ka viņi nebija uzaicināti. Bija aicināti ļoti, ļoti tuvākie draugi. Nu, lai tas tāds bija, un tas pārsteigums iznāca, un personīgi tas bija kaut kas tāds, kas man ārkārtīgi patik, jo man tā liekas viss tāds dzīve viens happenings, un ja tu var izveidot arī saviem draugiem happening, ieskaitot, kurā tu pats piedalies, man liekas, tas ir kaut kas tāds fantastisks, un man priekš mans tā ir uz visu mūžu vislabākais, ko es varu atcerēties, ja mēs runājam par kāzām, tu visi tērpi, mūzika, viss tas, nu, kad tu tā kā filmā skaties, nedomājies, braucas autobus, pēkšņi iekāp, nu, to man Džeki pēc tam stāstīja, iekāp iekšā mūziķis, ja, kurš saka kaut ko uzspēlēt, nu, jiem pa ceļam. Pēc tam viņš saka, iebraucam, zaksā man noci pazudaši, iet iekšā. Tur iznāk ārā un sāk dziedāt. Un mēs ejam visi iekšā, un tad mēs parādāmies. Un tad tās sejas, ka tiem draugiem, tas viss tā, nu, tā, tās acis. Jūs tie autobusā nebijāt? Nē, mēs nebijāt autobusā, divu dēļ. Jūs bijat ar Briežiem? Mēs, nu, ka tā. Un tad ienākam iekšā, un tā mūzika, un tā, un es atceros, ka es nezinu, ka pēc man bija vijoles futlārs līdz. Nu, man bija līgavas pušas jānoslēpja. Tad es tā futlāra ārā tās puķas. Un tā tiešām, Andrei, neviens nenojauta šo scenāriju. Nē, nenojauts neviens. Un es personīgi esmu ļoti priecīgs, jo mēs neuzlikām saviem draugiem. Tagad, ko dāvināt, ko ģēpt, ko tām līdzīgi. Viņiem vienkārši bija jābūt. Un tajā laikā tikos un tikos. A Daina vispār zināja, ka šitais notiek, ka tā ir precēšana? Daina bija iniciators, tā bija Dainas ideja. Daina gribēja. Viņi zināja, kā mēs varam precēties, kā Andrejam patiks. Un bet Daina izstāsti par tērpu. Andrejs minēja, ka tev arī bija kaut kas balts, tad tev tomēr nebija tā baltā līgavas klēta? Nu, mums bija balts. Nu, viņš teica, ka viņam bija balts džempers. Man bija arī tā kā džempers, bet bišķi garāks. Nu, tāds pār, nu, tā, tik garš, nu, tā pāri, jā. Un tad tā kā klēta. Un, nu, mēs bijām, mēs, protams, sašķīrāmies ar to, ka mēs bijām baltos džemperos. Un... Merino Vilnas. Tāpēc, ka bija ziema. Meitenes nepārmet, ka viņam nebija iespēja uzpucēties, uzvilkt to foršo kleitu. Un... Daina varēja izcelties uz visu meiteņu fonu ar to savu balto. To viņai bija cepura tāda liela. Nu, tā jā, okay. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.